Sveiks, Robin! Šodien ir 1. aprīlis, tā parasti ir joku diena, bet mums raidījumā nebūs nekādi joki. Mēs esam pie tevis uz Rīgu atbraukuši ciemos no Talsiem, atveduši arī Talsu garšīgās nezāles, un mēs runāsim par veselību, jo Jā. Tā īpaši šajā laikā ir ļoti svarīga. Arī tiem, kas pašizolācijā vai karantīnā sēž mājās, lai viņiem tā veselība būtu vēl stiprāka. Jā. Bet pie tevis mēs ciemos esam atbraukuši, jo tu esi fizioterapeits. Jā, esmu fizioterapeits un ar kolēģi atvērām savu fizioterapijas centru. Sākām mēs februārī. Bija ļoti labs sākums. Mums jau bija izveidojies diezgan liels klientu loks. Nāca visi vingrot, stiprināt fizisko, arī garīgo veselību. Jo fiziskais un garīgais iet roku rokā un jau domājam dažādas idejas, kā varētu vēl vairāk uzlabot, palielināt pakalpojumu klāstu, piedāvāt vairāk telpas klientiem, vairāk klientus vēl apkalpot. Bet nu, tas smarta vidas un viss šis te vīrus mums nedaudz apstādināja. Man šķiet, ka Talsos tevi zina diezgan daudzi kā aktīvu cilvēku, bet es pieļauju, ka retais, tajā skaitā arī es, pat nezināju, ka tu esi fizioterapeits. Kā tu līdz tam nonāci? Jau kaut kad 9. Klasē jau sapratu, ka es gribu kaut ko studēt saistībā ar medicīnu un saistībā ar sportu. Un fizioterapija ir tas, kas iet roku rokā ar to. Būtībā pēc vidusskolas pirmajā kursā es aizgāju studēt augstskolā medicīnu par ārstu. Tomēr sapratu, ka nē, tas nav priekš manī. Kad es ārsts negribu būt, un bija pārdoma laiks tā vasara, kur es arī stingri pateicu sev, nē, es gribu iet par fizioterapeitu, un nenožāloju nevienu brīdi to savu lēmumu. Kaut gan bija jau kas teica, nu, ko tu tur darīsi vingros grūtniecēm priekšā lēkās tur papakaļ, bet nē. Tie ir droši vien tie cilvēki, kas cerēja, ka tu būsi Latvijā pazīstams DJs, jo tu Talsos esi zināms kā DJs. Nu, kaut kā jau vajadzēja piepelnīties. Tas bija īstenībā ļoti laba pieredze. Varēja iepazīt daudz cilvēkus, sociāla pieredze izcila. Un plus arī studējot vienmēr studentam naudiņas noder. Un, kaut kur arī Rīgā sanāc bišu padīdžējot, bet to arī tas izbeidzās. Kā sāk nopietni strādāt, tad arī pietika DJot. Bet tad atgriežoties pie tā, kāpēc mēs šodien esam pie tevis ciemos, ir tas, ka tu parādīsi, kā cilvēki var fiziski pakustēties mājās. Jā. Un, piemēram, es pati šajā nedēļā mēģināju strādāšanu no mājām attālināti. Pēc dažām stundām dīvānā mēģinot kaut ko darīt, sajūtu pirmās sāpes un strādāt mājās īstenībā nav viegli. Mēs visi strādājam ofisos, kur ir krēsls, galds, kur ir nu, diezgan viss pielāgots tam, kā mums parasti ir ērti. Mājās ir kaut kāds galdiņš, dīvāns, un tas arī viss un dators portatīvais, vai kas turās klēpī, vai kaut kur augšā, vai kas iedziļinoties darbā, bieži vien mēs aizmirstam izkustēties, izstiepties vai kaut ko tādu, vai kaut strādājam. Un tad sāk vilkt sprandu, sāk vilkt kaut kur muguru, varbūt kaut kur prasās kaut ko izkustināt, kaut kas stīvs paliek. Nākšu arī tā, pamožamies, daram atkal tieši to pašu. Tāpēc arī šajā laikā, kad it kā mēs atpūšamies, mājās ir vieglāk strādāt nekā ofisā. Nu, kā kuram? Protams, kā kuram. Citiem varbūt ir daudz vairāk darba. Bet tāpat tās rodās pat pretējais efekts, ka mēs vēl vairāk iespringstam. Un dažiem pat es zinu, man klientiem ir tā, ka strādājot no mājām, bērni visur skraida riņķī, kaut ko rausta, mamma, man vajag to, tēti, man vajag to, vai kaut kas tāds, un vēl vairāk tie stresi, un tas vēl vairāk rada saspringumu, un tādā veidā mums atkal sākas sprandām problēmas, mugurām. Par online vingrošanu kā tādu es jau domāju sen, jo ir man klienti, kas ceļo daudz un meklē variantus, kā varētu turpināt vingrot, palīdzēt sev, bet īsti to nevar izdarīt. Tur ir it kā kaut kādas vingrošanas zāles vai kas, bet viņiem tomēr vajag kādu, kas pakoriģē, kas paskatās, kā tā mugura stāv vinginājuma laikā vai kā tur tie pleci kustās vinginājuma laikā. Šis varbūt būs tas brīdis, kad cilvēki sāks saprast, kad jau tagad jau paskatoties ārā, daudz iet ārā, staigājās, skrien, grib izkustēties, grib, nu, cik var sēdēt mājās. Jo mēs aizņemam darbu, tas it kā ir ārpus mājām, bet tagad visi sēž uz laiku mājās,
gribi iet ārā kustēties. Tavas online nodarbības nebūs tādas, kā mēs tagad bieži vien redzam. Nu, piemēram, Facebookā ir piedāvājumi fitnesa treneriem, tu tur nopērc programmu un tu skaties video. Jā. Tavas online nodarbības būs citādākas. Jā, viņas ir individuāls. Sākumā mēs parunāsimies. Mēs parunāsimies, kas sāp, kas ir problēmas, kas ir bijis iepriekš, kas notiek. Jo man ir jāsaprot, kā fizioterapeitam, kā es varu labāk palīdzēt. Lai nav tā, ka ar vingrinājumiem, ko es dodu, es vēl vairāk pasliktinu veselības stāvokli. Līdz ar to katra vingrošana ir individuāla, pielāgota, nu, viņa ir maksimāli efektīva. Līdz ar to mēs sazvanāmies caur, tagad jau ir ļoti daudz tādas platformas, kur var sazināties ar video. Varbūt es tur palūkšu, piemēram, es nezinu, veiku kaut kādas kustības, lai es paskatos, kāds ir kustība apjoms, piemēram, mugurā, vai kustās, vai locās, vai kustās kakls. Un tad, kad mēs esam jau izrunājušies un es esmu saprats apmēram, kas tur ir, protams, tas nav tik kvalitatīvi, kā būtu klātienē. Kad atnāk, mēs parunājamies, es tur varu izčamdīt, jā, paskatīties, vai tur kaut kāds muskulatūras tonus ir palielināts, vai tieši kaut kādu vingrinājumu iedodot, paskatīties, vai kaut kas ir vājš varbūt. Bet tomēr salīdzinoši pozitīvu efektu var dabūt, ja tas ir individuāli. Paskatoties, kas tagad notiek internetā, ka daudzi pāriet tieši uz online šīm visādām vingrošanām, fitnesiem, dažādākajām lietām, tas ir ļoti pozitīvi. Protams, ar pozitīvu zīmes vērtējums, jo cilvēki meklē tos variantus, kā kustēties, kā darboties, bet cilvēks, kurš varbūt nav tik fiziski gatavs, nav tik fiziski attīstīts, sāks taisīt tos vingrinājumus vai, piemēram, atcerās pagātni, jā, es taču šitos kādreiz taisīšu, tos vingrinājumus, tur pietupienas, izklupienas, presītas, visu. Kurš ar to nemāc? Jā, nu, protams, jā, tieši tā. Pagājuši ir 10 gadi, un tagad jāsāk kustēties, ieraugam online vingrošanu, kas nav individualizēta, un sākam darīt, un pēc jau nedēļas sāk just kaut kā tā mugura, kaut kā tas plecs tamēr sāp, kaut kā kaut kas nav, un tas veselības stāvoklis var pasliktināties. Es saku, tas nav, protams, visiem atkal, jā, bet tāds ir tas variants. Līdz ar to, tas, ko es piedāvāju, ir online vingrošana individuāli tieši šai te personai. Un mēs ar kolēģi abi šo te vingrošanu vadam, gan viņam jau ir jau pietiekoši klienti, gan man jau, un mēs jau esam jau piešāvušies, kā ir vislabāk, kur likt to kameru labāk, varbūt, vai kā darīt, kādas vingrinājumus darīt. Sāksim sēdus uz krēsla, jā? Es uz bumbas būšu. Tā mājās bumba nav, līdz ar to krēslas noderēs ļoti labi. Sāksim vienkārši iekustināt plecu daļu. Daudz mājās es strādāju pie datora, kā reiz noderēs. Apmēram kādu 20 reizes, un tad apakaļ uz otru pusi. Centies mazāk plecas uz augšu vilkt, vairāk spiediņas tā kā uz leju. Muguri arbišs, lai jūt, ja? Lāpstiņas. Ļoti labi. Un tagad noliet muguru, ja? Uz celišiem. Un pie sevis 1, 2, 3, leju. Nu, es kuru ir kā savā plāpstu, es varu šeit 1, 2, 3, jā, no sāna, tā redz, 1, neredz, tu varu taisnīt, man es to parādīšu, jau arī, o, 1, 3, Manuprāt, arī tad, kad strādā ar speciālistu, tad ir lielākā motivācija, jo parasti, tad, kad dara viens, tikko paliek grūti, tad es ņemšu nākamo. Jā, tieši tā. Es nedaudz arī varu pamotivēt. Nu, cik tur vēl palikušas ir 5 reizes, nu tad vēl uztais. Nē, es nevaru. Nē, tomēr uztais, jā. Nu, tur veidojas tas kontakts. Kaut arī viņš ir attālināts, bet viņš veidojās. Un cilvēks negrib, piemēram, ja es skatos kaut kā haltūrētai, kaut kā tādu, ir jau kas nolaižas un nē, es netaisīšu, bet tomēr kaut kā mēs sarunājam. Un tad, principā, mēs no runāšanas varam ķersties pie darba, darbiem, jā. Un tu vari parādīt, kas mājās ir jādara. Nu jā, sāksim ar pavisam vienkāršām lietām, ar nekādu īpašu inventāru, tik cik to, ko mājās var atrast. Nu, ja, nezinu, krēsls, varbūt kādam ir tāda bumbas, ko mēs sēžam. Bet jau kaut kāds sākumiņš būs, un nu, sāksim no tā. Vienmēr vajag sākt ar pastiepšanos, tā jau ir kā tāda neliela iesildīšanās. Guļas uz muguras, sāksim ar šādu. Apķer celīti, pievelc pie sevis un turi 30 sekundes.
Jā, tikai vienu. Kreiso kāju iztaisno. Jāsajūt neliels iestiepums sēžas reģionā. Un šādi ir pat 30 sekundes. Tālāk. Ļoti labs vingrinājums, kas tiešām, manuprāt, ir ļoti svarīgs gan klientiem, pacientiem, vienkārši vingrotājiem, jo ļoti daudz mocās ar muguras problēmām, un šis vingrinājums ir tieši svarīgs muguras sāpju nomocītajiem. Mājās mēs varam izmantot dvieli, bet nu, šajā gadījumā mēs izmantosim šādu lentu. Kāja pacel augšā, mēģina aizsniegt un jutīs, kā šī tie tev stiepjas. Ja? Un centies tā noturēt arī tās pašas 30 sekundes. Šeit ir dažādi grūtības līmeņi. Tiem, kuriem ir šis grūtāks uzdevums, es skatos, tev diezgan labi ir, tu vari vēl pamēģināt iztaisnot šito kāju. Šito? Jā. O, un tagad sāks sviest. Bišķi ieliec celi, tas nekas. Ja? Galvenais, lai sajūtu iestiepumu šeit. Ja ir baigi grūti, akal saliec kāju. Un tas ir okay. Šādā veidā mēs iestiepjam augststilu mugurējās grupas muskuļus, jeb hamstringus. Bet kādēļ tas ir tik svarīgi tieši muguras sāpju pacientiem? Iestiepjas arī nedaudz nervs, kas iet no sēžas jostas daļas, un mēs viņu arī nedaudz pastiepjam. Tāpēc varbūt ir tā sajūta tā diezgan nepatīkama, bet tas arī ir svarīgi, jo ja viņš ir kaut kur nosprostojies, viņš var sākt radīt tās sāpju sajūtas. Tātad šis ir viens no variantiem, kā nedaudz var pastiept viņu. Tālāk. Mums vajadzēs griezties otrādi un šādi te izklupienu pozīcijā. Un tagad sasveries uz tās kreisās. Jā, ļoti labi. Jāsajūt iestiepums labajā pusē priekšpusē. Šis akal ir muskulis te priekšpusē, kurš piestiprinās gan pie kājas, gan pie iegurņa, gan pie jostas skriepeļiem. Līdz ar to viņš var ietekmēt visu šīs te ķermeņa daļas. Dažkārt mugursā tie, tāpēc, ka šis muskuls ir savilcies. Tālāk. Šis jau būs jau nedaudz tāds sarežģītāks vingrinājums. Tātad no sākuma apsēdīsies uz kreisās sēžas. Tātad vienkārši pa priekšu tikai apsēdies. Apsēdies, jā, šitā te. Noliec kājas jau priekšā taisna, apmēram paralēli maliņai. Jā, ot šitā, ļoti labi. Piefiksē ar pretējo roku. Un mēģini labo kreiso kāju uz apakaļ. Cik tik var? Lecies virsū. Šādi te. Cik tik var? Jāsajūt iestiepumus labajā pusē sēžā. Šis vingrinājums varbūt nav tik labs cilvēkiem, kuriem ir gūžas problēmas, ceļa problēmas, bet viņš ir ļoti labs iztiep tieši sēžas daļu. Ja kāds no šiem vingrinājumiem rada kaut kāds nepatīkams diskomfortables sajūtas, kā piemēram sāpes, duroši kaut ko, nedaram šos vingrinājumus. Pamēģinam, ja nav, netaisam. Jo tas ir ļoti svarīgi tā paškontrola. Pašam sevi kontrolēt, lai sev nenodarītu pāri. Būtībā, kad muskuls strādā, viņš tad sajūt, ka viņš paliek pilns un silts. Un tas ir okay. To mēs varam atļaut. Bet, ja ir sāpes, duroša sajūta, krampi vai kaut kas tāds, vingrinājums jāpārtrauc. Ja ir slinkums, ir jāturpina. Ja ir slinkums, jā, tad ir jāturpina. Tāpēc ir tā online vingrošana iztēlējas, kad es esmu, piemēram, ekrānam otrā pusē. Tu tagad esi šeit, ja? Un tad es tev saku, nē, vēl taisam, vēl bišķiņ. Ja? Labi, sāksim. Guļus uz muguras. Rokas turi gar sāniem. Jā, kājas mazliet tuvāk sev. Jā, ļoti labi. Un šis ir klasisks vingrinājums, ar ko var ļoti labi iesākt. Iesildīt gan kāju muskultūru, sēžušu muskultūru un arī nedaudz muguru. Mazliet platāk pēdas. Ot šādi. Un atceļam dibenu augšā, lejā. Sākam ar mazu amplitūdu, lai nav pārāk augstu, jo, ja būsim pārāk augstu, tas var negatīvi ietekmēt tiem, kuriem muguras sāp. Ja, tāpēc pārāk augstu arī nē. Pa bišķiņam. Šeit izteikti vajadzētu, kā tu celsies augšā, saspendzini dibenu. Dibenu muskultūru. Nu ko, bišķi sarežģīsim ja, šo visu pasākumu. Labo kāju saliec. Uz augšu, vo, tikai salieciņu, vo, šādi. Un tagad pamēģinu šo pašu vingrinājumu ar vienu kāju. Augšā, lejā. Un visi tie paši nosacījumi. Pārāk augstu neceļam, sēžas muskultūru sasprindzinam. Guļus uz sānu, roku liekam kā spilvenu. Jā, guļus pavisam brīvi. Tu jau kājas esi gandrīz salikusi tā kā vajag, tikai bišķi cel uz priekšu, vo, šādi. Pēdu mēs pievelkam. Daudz, kas ir kaut kur gājuši dejot, viņi vienmēr grib šitā nostiept kāju.
Ja? Bet mēs tieši otrādi pievelkam. Tādā veidā iestiepjas ikra muskulis un arī stabilizējas ceļlocītava. Uzdevums vienkārši. Ceļam kāju augšā. Ja? Un lejā. Pirmā kļūda jau, ko izdarīja, ja? Ir, ka tu cel, tu viņu cel uz priekšu. Ja? Mums viņu vajag celt. Tātad iztēlāmies mugurkaula līmenis augšā, lejā. Jūti atšķirība, ja? Ka tu tikai bišķi uz aizmuguru to kāju tur. Bet viņai ir jābūt kā, nu, mugurkaula turpinājumam, ja? Tā teikt, taisna kāja. Šis vingrinājums ir arī viens no pamatu vingrinājumiem ļoti svarīgs. Ja kādam sagādā grūtības, šis vingrinājums viņu var nedaudz atvieglot. Ja? Saliec celi un tagad cel augšā lejā. Teiksim, ar saliektu celi. Ja? Šis ir vieglāk, teiksim, kādam, kuram ir grūti šo uztaisīt. Jūti kaut kur, kur strādā? Ja? Ja, no, akal. Tāpēc jau es prasīju, jo daudz grib taisīt ar šo vietu, šo vinginēm. Jāceršas vairāk uz aizmuguru, ja? Sēžas daļu saspindzināt. Kā cel, savalc šo daļu. Saprati? Jā, tā tad paliek grūtāk, jā. Ja kāds vinginājums šķiet pa vieglu, tad varbūt kaut kas īsti nav pareizi. Tas tāds variants. Labi. Tātad tagad mēs pievelkam kāju šeit klāt uz paklājiņa. Pēdu pievelkam ļoti labi. Un iztēlamies, ka šeit ir mana roka un viņa jāstum ir uz atpakaļ. Un tagad stumam pretīti. Cel. Un atpakaļ. Nolaid celīti lejā. Un atkal cel augšā. Un saliec, jā. Mēģini. Uztais kāds 5 reizītes. Vo, super. Atkal to kāju mums vajag kā mugurkaula turpinājumu. Ļoti labi. Kur sajūti? Šeit. Atkal, jā? Nepareizi, jā? Tātad mums ir šie visi vingrinājumi sāni, tieši šie divi, ko es rādīju, ir jājūt vairāk sēžas reģions. Jā? Tas ir tas, pa ko es runāju, kad ir šīs te online vingrošanas un viss kaut kas tāds, kur nav, kas tevi koriģē. Taisi nepareizi. Jājūt ir šie muskuļi. Tagad taisīsim izslavētos vēderpreses vingrinājumus. Nepareizi taisot vēderpreses vingrinājumus, var saspringt kakls, var sāpēt mugura, var būt dažādas problēmas. Tādēļ man patīk sākt ar pavisam vienkāršiem vēderpreses vingrinājumiem, kas neiesaista kakla daļu, un kur mēs strādājam tikai ar iegurni. Tāpēc abas kājas saliec uz augšā, pavisam augšā. Vo, jā, rokas turi gar sāniem. Tas uzdevums ir kustināt tikai kājas pie sevis un apakaļ. Būtībā vēderpresa ir kā tāds tilts starp krūškurvi un iegurni. Vēderpresa velk iegurni klāt pie sevis un ar vēderpresa palīdzību mēs arī velkam krūškurvi pie iegurni. Tagad mēs taisam no sanāk iegurni pie krūškurvi. Vēl viens vēderpresa svinginājums, kas arī iesaistīs nedaudz kāju muskultūru. Iztaisnām kāju. Tagad viņu, jā, labo. Cel viņu augšā un saliec ceļlocītavu. Cel augšā un saliec un taisa tādu tā kā ritentiņu. Cel augšā, jā, un iztaisno gar paklājiņu un augšā. Visiem vingrinājumiem, ko es dodu pārsvarā, atkārtojam skaits ir no 10 līdz 20 pēc sajūtām. Ja es skatos, ka teiksim, tev ļoti labi sanāk, tev būs 20 jātaisa. Ja mājās kāds jūt, ka šie vingrinājumi ir diezgan pagrūti, taisam kaut vai 5. Ja? Bet sākam ar kaut ko. Tātad presīt jau mums ir, sāni ir. Kājas arī nedaudz griežamies četrāps. Ļoti labi ir sākt ar iekustināt plecus. Man patīk šāds vingrinājums. Iekrītam tā kā plecos, bet rokas taisni. Turam elkoņu locītāju taisni. Un šādi te uz augšu. Ielpa. Izelpa. Mēs iesadam rokas, plecu joslu. Un uzlabojam arī elasticitāti mugurkaulā. Tālāk. Uz elkoņiem. Labā kāja mums ir taisna. Vēderpresi turam stingri. Un tikai ceļam kāju augšā, lejā. Šeit ir liela kļūda, ko daudz mājās, teiksim, dara, kad vingro šādi. Ja? Muguru izliec, kustās kakls, spranda. Mums ir jābūt stingri, jātur stingri prese un kustās tikai kāja. Ja, vēl viena problēma, ko bieži vien daudz dara, ir, kas sasvarās uz šito kreiso kāju un tad vēl groza iegurni. Ja? Mēs turam šeit visu taisni, cenšamies noturēt visu taisni. Ja? Un kā cel, vēl saspindzina sēžas muskultūru. Bieži vien gribas laist šito daļu lejā. Viņi ir jātur kā augšā. Un tev tas ļoti labi izdodas.
Labi, pamēģināsim vēl vienu vinginājumu, kas būs gan rokām, gan kājai, gan presai, gan mugurai. Iztaisnojam un satuvinam šeit kopā. Ja, mums ir tikai divi piestiprinājumi punkti. Iztaisnojam, satuvinam. Ja, nevar noturēt līdzsvaru, ležam lejā. Aha, pamēģinu vēl kādreizi. Ja, satuvinam un iztaisnojam. Tātad šeit ir visi tie paši nosacījumi, kas iepriekš. Turam muguru taisnu, neļaujam viņai iesēsties, turam vēdera presi stingri. Jā, neļaujam arī šeit iekrist. Jā. Tas tāpēc bija tas sākotnējais vingrējums, kur mēs izspiežam sevi ārā. Neviens nezina, cik ārkārtas situācija būs ilga. Daži saka, ka tie pat var būt vairāki mēneši. Jā. Bet ar šādu sākumu komplektu, cik ilgi mēs varam izdzīvot divānā sēdētāji? Jā, šo taisīsim katru dienu. Tas jau būs jau visticamāk par 100% vairāk, nekā mēs darījām iepriekš. Tā kā, nu, tas jau būs kaut kāds sākums, vismaz jau kustības notiek. Šo es pat ieteiktu darīt katru dienu, diezgan ilgi, jo viņi ir pats pamats. Tas ir kā iesildīšanās, varbūt tiem, kas jau dara sarežģītākus vinginājumus, citiem varbūt tas jau ir jau pamata šie te vinginājumi, ar ko viņi sev tā kā jau stiprina, bet diezgan ilgi var viņus taisīt, darboties, jo šie vinginājumi nemainās. Man klienti nāk jau gadiem, un es viņam dodu šādas līdzīgas vinginājumas ik pa laikam, jo ir labi viņus atkārtot un darīt. Vinginājumi ir daudz dažādi. Šis ir tikai, es nezinu, varbūt 0,1% no tā, ko vispār var darīt. Ja? Strādāt mājās nav viegli arī mājās vingrot, tāpēc varbūt raidījuma nobeigumā, pirms mēs braucam atpakaļ uz talsiem, tu vari novēlēt kaut ko motivējoši tieši tajā brīdī, tad, kad mēs darām tos vingrinājumus un ir reāli grūti. Tu esi mājās. Tev ir citas lietas, ko tu gribi darīt. Tev ir leduskapis tu. Leduskapis, jā. Nu, kaut tā jātais vakariņas. Tagad jau pat ir jāstrādā mājās. Varbūt šo svinginājumu taisīt kaut kur citur. Piemēram, iziet, tagad ir, būs arvien labāks laiks, jā. Varbūt noklāt paklājiņu ārā un taisīt šo svinginājumu. Tu jau būs jau iznesis ārā to paklāju. Nu, ja jau esi šeit, tad jau jāvingrā. Varbūt, ka tā varētu būt kā motivācija. Uzstādam mērķis, tad būs daudz vieglāk. Ja, piemēram, mērķis ir uz vasaru kļūt, teiksim, nezinu, atlētiskākam. Vai, piemēram, nezinu, citam svara zaudēšanu, citam vienkārši kustības vai... Nu, kas no kuram? Galvenais ir to mērķi kaut kādu. Nu, tad jau arī daudz vieglāk būs piespiest sevi vingrot. Vēl var paņemt kādu, nezinu, ģimenes locekli draugu. Kopā viens otru motivējiet. Arī būs vieglāk. Un ko tu saki sev tajos brīžos, kad ir grūti? Nu, arī. Es vingroju pārsvarā tajos brīžos, kad es jūtu, ka man, teiksim, pa cik es aktīvi hokeju spēlēju, es bieži vien jūtu kaut kur locītavās kaut kādu stīvumu, vai kādreiz sanāk kādā bortā ieskriet, vai kaut ko tad plecas vajag izkustināt, visu kaut ko. Un man tā motivācija ir, lai es varētu atkal tikt uz ledus un turpināt spēlēt. Un tad es domāju par to, ka jātiek ātrāk vaļā no šīs te kaut kādas sāpes vai no kaut kā, lai es varētu atkal ātrāk tikt uz ledus un darboties tur. Tā būtībā ir mana motivācija vingrošanai. Katram vajag savu. Lielas tev paldies! Bija ļoti interesanti un ļoti noderīgi. Un es ceru, ka izcils tev būs arī šis ārkārtas situācijas laiks, kā mums visiem. Jā, paldies, ka atbraucāt. Bija tiešām prieks ar strādāt. Un jā, mēģināsim pārdzīvot kaut kā visu šo grūto laiku. Visi kopā. Un tikmēr tiekamies online un paliekam mājās. Jā, noteikti.